Re, viss ēters ir te! Rēzeknē un tās apkārtnē pieaug interese par iespējām apbedīt savus mājdzīvniekus. Latgalei tuvākās reģistrētās dzīvnieku kapsētas ir Jēkabpilī un Gulbenē. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija aicina Rēzeknes un novada pašvaldības sadarboties un rast vietu likumīgai mīluļu apbedīšanai. Rēzekniete Laura uzsver, ka 6 gadus vecā suņu meitene Brenda viņu ģimenē ir kas vairāk par mājdzīvnieku. Tieši tāpēc pirms 3 gadiem studējot jauniete veica pētījumu par dzīvnieku apbedīšanu un piemiņas vietām Latvijā. Situācija līdz šim īpaši nav mainījusies, Latgalē aizvien nav reģistrēta neviena dzīvnieku kapsēta. Citās pasaules valstīs jau ir šādas dzīvnieku kapsētas, kur tiek piekopta tā kultūra kā cilvēku kapsētās ar kapu svētkiem un dažādām citām tradīcijām. Un pētot šo situāciju, kas ir Latgalēs, saskāros ar to, kur ir ļoti daudz šo stihisku apbedījumu. Tagad gan apbedījumu zem sniega saskatīt ir grūti. Tomēr Laura pētījumā secināja, ka vairāk nekā 80% respondentu nemaz nezina, ka dzīvniekus var apbedīt legāli. Tās piemiņas vietas uzrīkotas nelegāli, tur svecītes un ziedi, un tad dodoties pastaigā, piemēram, ar bērnu pastaigā vai atpūšoties, nav diez cik omulīgi. Saņemot sūdzības, vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija nu pat mudināja Rēzeknes pilsētu un novadu ievērot likumu par pašvaldībām un pamatojoties uz iedzīvotāju interesēm kopīgi rast risinājumu dzīvnieku kapsētas izveidei. Parasti apkārt kapsētām ir 500 metru sanitāra aizsarga josla, kas nozīmē, ka tur dzermā ūdens urbuma nav iespējama. Mēs arī nevaram izvēlēties pagastus, kas atrodas 540 un 30 km attālumā no pilsētas. Viens no variantiem ir ierīkot dzīvnieku kapsētu Ozolmuižas pagastā, kas atrodas aptuveni 5 km attālumā no Rēzeknes. Taču piemērotas teritorijas meklējumi vēl turpinās. Pavisam Latvijā ir tikai 4 reģistrētas dzīvnieku kapsētas – Babītē, Cēsīs, Gulbenē un Jēkabpilī, kā arī 4 krematorijas, 3 Rīgas apkārtnē un 1 Daugavpils novadā. Pārtikas un veterinārais dienests atgādina, ka stingri ievērojot prasības, mājdzīvniekus var apbedīt savā lauku īpašumā. Latvijā mums ir viens pārstādes uzņēmums, bet ir arī citi uzņēmumi, kas savāc dzīvniekus un bet uz citām valstīm, teiksim, uz Rietumu vai Poliju. Ja mājdzīvnieks apbedīts nelegāli, saimniekam draudz sots. Noteiktā laikā neveicot pārapbedīšanu, sodu var piemērot atkārtoti, un tā apmērs ir no 50 līdz pat 10 tūkstošiem eiro nedēļā. PVD skaidro, ka pašvaldības un privātie uzņēmēji dzīvnieku kapsētas ierīkotu vairāk, ja turpmāk atbildīgās institūcijas pārskatītu un mainītu prasību apjomu. Ausma Sprukte, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.